Re, viss ēters ir te! Jā, un turpināsim šobrīd ar aktualitāti. Kopš Krievijas iebrukuma sākuma savas mājas Ukrainā nepilna mēneša laikā bijuši spiesti pamest 10 miljonu cilvēku. Tā ir vairāk nekā ceturtā daļa valsts iedzīvotāja, tā liecina ANO informācija. Un lielākā daļa no viņiem caur Ukrainas rietumiem ir nonākuši kaimiņu valstī Polijā. Kā tur tiek galā ar lielo bēgļu skaitu un kā organizēt dažādu veidu palīdzību? Turpmākajās minūtēs mēs jautāsim Latvijas vēstniekam Polijā, Jurim Poikainam. Labrīt! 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 Kardarbība Ukrainā, bet šobrīd skar visu Eiropu, vienas valstis tiešāk, citas valstis pastarpināti, kā mēs zinām, sankcijas, izēvielu trūkumus, globāla nedrošība, tas nevar neietekmēt pilnīgi visus. Polija ir pavisam blakus Ukrainas robežai. Sakiet, kā tur izjūt notiekošo? Tas, kas, manuprāt, raksturošākais elements Polijā šobrīd ir tas, ka tā ir milzu solidaritāte ar Ukrainu un ar Ukraiņu tautu. Jāņem vērā, ka tīri vēsturiski Ukraiņu poļu attiecības galīgi nav bijušas vienkāršas. Un tas, ko es šobrīd redzu Varšavā, un ne tikai Varšavā, man bija iespēja arī pagājušo nedēļu būt Daņskā, godināt Konstantīnu Čakstes piemiņu, tikties ar vietējām amatpersonām. Faktiski šī solidaritāte aptver visu valsts teritoriju. Ir redzami ļoti daudz Ukrainas karogi. Ir redzami Ukrainas karogi uz Varšavas sabiedriskā transporta, uz tramvaja, uz autobusiem. Attiecīgi var just, ka poļu sabiedrība notiekošo Ukrainā uztver ļoti, ļoti jūtīgi. Runājot par cipariem, viņi, protams, nemitīgi aug. Šobrīd mēs varam runāt jau vairāk par nekā 2 miljoniem bēgļu. Un jāņem vērā, ka līdz karam faktiski Polija bija ļoti populāra arī nosacīts tāds darba virziens Ukraiņu iestrādniekiem. Un šeit uz vietas bija pēc konservatīvām aplēstēm kaut kur 800 tūkstoši cilvēku. Līdz pa 2 miljoniem, tātad pie šiem 800 tūkstošiem līdz 2 miljoniem, mēs pieskaitam vēl 2 miljonus, kas nozīmē faktiski šeit ir vairāki miljoni Ukraiņu iedzīvotāju Polijas teritorijā. Un, kā es jau minēju, solidaritāte tiešām ir milzīga un vēlme palīdzēt arī. Tas ir ārkārtīgi liels skaits cilvēku un, protams, ir prieks par atsaucību par solidaritāti, bet ir tādi tīri praktiski ikdienas jautājumi, kā loģistika, kā šo bēgļu centru darbība, to organizācija. Kā Polija tiek galā ar to visu? Jo Polija nebija tāda pieredze. Neraugoties varbūt uz salīdzinoši ierobežotiem resursiem, piemēram, kaut vai salīdzinājumā to pašu Vāciju, manuprāt, Polija tiek galā pietiekami labi. Pirmkārt, ir pazudušas rindas uz Ukrainas Polijas robežas. Ir, protams, atsevišķi robežu kontrolu punkti, kur vēl cilvēki drūzmējas, bet, teiksim, tā lielākā plūsma robeža ir šķērsojusi. Faktiski jau no pašas robežas viņus sagaida pietiekami draudzīgi cilvēki no Polijas puses, vai tās būtu humanitārās organizācijas, vai tās būtu valsts institūcijas. Kā rezultātā ir mīģinājums šo bēgļu plūsmu virzīt tālāk vai uz bēgļu centriem, vai cilvēki dodas tālāk uz Poliju. Jāņem vērā, ka vienu brīdi bija tāda statistika, ka 80% bēgļu, kas dodas uz Poliju, ir radi Polijā. Tas nozīmē, ka viņi nebrauc uz galīgi svešu vietu. Nākamais elements, ko es minētu, ir tas, ka Polijas valdība ir krietni atvieglojusi ieceļošanu Ukrainas iedzīvotājiem. Saskaņā ar Polijas likumdošanu šobrīd Ukrainas iedzīvotājs var uzturēties 1,5 gadu Polijas teritorijā. Otrais, viņš var pieteikties uz tā saucamo identifikācijas kartiņu, kur ir katram Polijas pilsonim ar 11 cipariem. Tas nozīmē, ka šī kartiņa viņam dod iespējas gan gūt medicīnisko atbalstu, gan gūt izglītību. Un tas, ko es pats arī redzu, ka, piemēram, bērnus, lai tie būtu bērndārtu vecuma bērni vai skolnieki, viņus mēģina ļoti ātri ieintegrēt faktiski Polijas izglītības sistēmā. Jāņem vērā, protams, tas, ka Polijai zināma priekšrocība un arī Ukrainai zināma priekšrocība attiecībā pret Poliju, tas, ka valodas ir pietiekami līdzīgas, līdz ar to tā bērnu integrācija, piemēram, Polijas sabiedrībā, ir viņi noteikti salīdzinoši vienkārši. Bērni ļoti ātri iemācās valodu. Un kā es jau minēju, tā, ka darba spēka tirgu ir ļoti daudz Ukraiņu, faktiski Polijas, teiksim, valdība šobrīd mēģina pēc iespējas ātrāk arī dot bēgļiem iespēju strādāt. Es teiktu, ka uz šo brīdi, manuprāt, neraugoties uz, protams, dažāda veida loģistikas un varbūt uz finansiālām problēmām, piemēram, te bēgļi saņem to vienu maksājumu, kas ir 66 līdz 70 eiro, aptuveni tas ir 300 zloti vienreizējais maksājums, kas, protams, nav nekas liels, bet es domāju, ka Polijas valdība un arī pašvaldība šobrīd pēc iespējas mēģina ieintegrēt ukraiņus pēc iespējas ātrāk Polijas darba tirgū, lai viņi
savā ziņā nepārslogot visus šos bēgļu centrus, jo skaidrs ir tas, ka tas cilvēks, kas ir emigrējis uz citu valsti šajā gadījumā Poliju, viņam ir jādod tā iespēja pēc iespējas ātrāk strādāt, lai nerastos tur dažādu veidu sociālu konfliktu vai problēmu. Boikan, kungs, jums noteikti ir vēl daudz plašāks redzējums arī par pašreizējo situāciju. Jūs iepriekš strādājat Ukrainā, bijāt vēstnieks, vēl pagājušajā gadā Kijevā strādājāt. Mēs nojaušam, ka jūs arī noteikti sazināties aktīvi ar amatpersonām, politiķiem Ukrainā, ar jūs pazīstamajiem. Kā jūs raksturot to situāciju kara plosītajā zemē? Es domāju, ka situācija, protams, ka ir ļoti sarežģīta, skaidrs, ka es sazinos ar cilvēkiem arī dažādos reģionos un tādas pilsētas kā Hersona, Sumi vai Mariupole, kuras es pats viesojies divas reizes, galīgi nav tukša skaņa. Tas, ko es jūtu no sarunām ar saviem ukraiņu partneriem, protams, ir milzīga sabiedrības vienotība, ko arī atspoguļo, manuprāt, socioloģiskie pētījumi, ka 93% Ukrainas iedzīvotāji šobrīd domā, ka Ukraina var uzvarēt šajā karā. Un tas ir ļoti svarīgs tāds sabiedrības vienotības rādītājs. Tas, ko es jūtu arī no cilvēkiem, ar kuriem es sazinos Donbasā, cilvēki tiešām iet karot. Un pat tādi cilvēki, kurus es personīgi pazinu, piemēram, tur politologi, pētnieki, viņi ir pieteikušies tai pašai teritoriālajai aizsardzībai, iespējams, ka bez kaut kādas lielas militārās izglītības, faktiski ir, es teikšu tā, šis ir tāds burtiskā nozīmē Ukrainai tāds tēvijas karš, un es teikšu, tas patriotiskais pacēlums ir milzīgs, un es domāju, tā sajūta, ka viņi ne tikai spēja pretoties, bet iznīcināt gan ienaidnieka karaspēku, gan ienaidnieka ekipējumu, gan arī bruņoto tehniku, es domāju, ka tas viņiem dot to papildu spēku. Protams, ka milzīgs jautājums ļoti daudziem ukraiņiem ir skaidrs, ka šajā karā Ukraina nespēja izdzīvot bez rietumu valstu atbalsta. Un līdz ar to, protams, ka tas, ko es arī jūtu privātā sarunās, cilvēki pēc iespējas vēlas gan šo palīdzību lielāku. Un viņi ir gatavi paši karot, bet tiešām trūks bieži vien, vai tie būtu medikamenti vai bruņu vestes. Līdz ar to nāk ļoti daudzi arī privāti lūgumi, kurus, protams, es nekādā veidā nevaru, teiksim, apkopot, bet ir sajūta, kad ir vēlme aizstāvēt savu tēvzemi. Un tāpēc es šeit varētu piekrist savam bijušajam kolēģim Polijas vēstniekam Ukrainā, ka Ukraina nekādā gadījumā nepadosies. Jūs jau pieminējāt šos lūgumus pēc palīdzības valsts līmenī, vai pat, var teikt, valsts prezidenta līmenī. Šis lūgums, kas vairāk kārt ir izskanējis, lūgums slēgt Ukrainas debesis, iesaistīties NATO ar savām lidmašīnām, nodrošinot gaisa telpas aizsardzību. Mēs zinām, ka ir šī bijusi atbilde, un tad zinām iemeslu dēļ, lai nenonāktu tiešā konfrontācijā ar kodolu valstu Krieviju. Polija bija gatava dot arī savus iznīcinātājus Ukrainai, taču tur konkrēti ASV prezidenta veto neļauj to izdarīt. Cik plašu militāru atbalstu vispār tad faktiski sniedz Polija un vēlas sniegt kaimiņu valstī? Polija ļoti labi saprot, ka faktiski notiekošais karš, protams, ka ir rada milzu draudu drošībai visam reģionam, un tas ir ne tikai mums, ja mēs paraugamies Rumānija, Baltijas valstis, Polija, visticamāk, mēs esam tās valstis, arī zinot iepriekšējo vēsturi, kas vislabāk to izjūt. Polijai ir ļoti liela vēlme palīdzēt Ukrainai, bet es domāju, ka, ja mēs atgriežamies pie šīs iznīcinātāja tēmas, kas ir svarīgs Polijai, un es domāju, svarīgs arī, protams, arī Baltijas valstīm, ir jābūt vienotai NATO atbildei. Es domāju, ka šajā situācijā te neiet runa par kaut kādu divpusējo, piemēram, Polijas palīdzību tikai Ukrainai. Polija vēlas, lai šis atbalsts nāktu un viņš tiktu akceptēts visām NATO valstīm kopumā. Jūs jau minējāt to pašu no-fly zone, tā saucamo. Jebkuri lēmumi NATO, tāpat kā Eiropas Savienībā, tiek pieņemti uz konsensusa bāzes. Es domāju, ka šobrīd ir, un to, ko gan minējis NATO ģenerāls sekretārs, gan citi, skaidrs, ka mēs atbalstīsim Ukrainu, bet nav vēlme šobrīd iet uz tālāku eskalāciju. Skaidrs, ka Ukrainai šobrīd ir ļoti smagi un, protams, ļoti grūti izstāstīt to Mariupoles un Černīgovas iedzīvotājiem, kāpēc viņiem šajā momentā ir jācieš. Bet, ja mēs raugamies no tās pašas reģionālās drošības, es domāju, ka šis bezpārlidojumu zonas ievieša ne tikai viens elements. Tas, ar ko šobrīd Krievijas sastopas, ir ar vienotu rietumu atbildi, kas attiecas uz tām pašām ekonomiskām sankcijām. Un, manuprāt, tās dialoga durvis, ko rietumi saka Krievijai, viņas ir atvērtas. Bet, ja Krievija nereaģēs, es domāju, ka rietumi nenoliedzami reaģēs arī tālāk. Un mēs jau redzam, ka tiek domāts par jaunu veidu sankcijām. Tas mērķis šobrīd ir pārliecināt agresoru apstāties. Un tā, ka šis
no-fly zone tikai viens no elementiem visā šajā diskusijā. Un ja nav konsensusa, es domāju, ka šajā momentā nu, tas nav iespējams. Runājot par politiskajām diskusijām, politiski nozīmīga vizīte jau pēc dažām dienām. ASV prezidents Joe Bidens piektdien ieradīsies vizītē Polijā. Viņš tiksies ar prezidentu Andžeju Dudu, lai apspriest arī šo te aktuālo situāciju. Vai ir zināms, ko sagaida Varšava? Es domāju, ka ņemot vērā šobrīdējo karadarbību nenoliedzam Polijas loma gan NATO, gan kopumā visā reģionā, protams, ka ir pieaugusi. Es teiktu tā, ka Baidena vizīte ir turpinājums tai aktīvai ASV politikas iesaistē reģionā. Mums jau ir bijusi šeit gan ASV aizsardzības sekretāra vizīte, ASV ārlietu sekretāra vizīte, mums ir bijusi viceprezidente. Līdz ar to, protams, ka Baidena vizīte Varšavā ir stingrs politiskais signāls, tas ir apliecinājums ASV vēlmei atbalstīt gan Poliju, gan Baltijas valstis. Un es domāju, ka šeit, protams, mēs daudz runājam par to, ka šajos kara apstākļos ir ļoti svarīgi arī stiprināt drošību gan Polijā, gan Baltijas reģionā, gan tajā pašā Rumānijā. Tādēļ es domāju, ka šajā sarunās visticamāk būs diskusijas par to pirmkārt, kā labāk un efektīvāk palīdzēt Ukrainai. Tas ir viens, teiksim, tāds īstermiņa jautājums. Un otrais ilgtermiņa jautājums ir par to, kā stiprināt arī sabiedroto drošību austrumu flangā. Es domāju, ka šie būs tie pamata jautājumi, kas būs tiks apspriesti abu valstu prezidentu starpā. Tātad jau piektdien šī lielā vizīte. Sarunas izskaņā par jūsu pašu darbu un par mūsu valsts vēstniecības darbu Polijā. Kāds tas ir, cik intensīvs, kā jūs teiktu, cik daudz jums nāks iesaistīties arī šī Latvijas piedāvātā atbalsta koordinēšanā Ukrainas bēgļiem un vispār cik noslogoties? Ziniet, mēs pietiekami, mēs esam nosacīti tāds viduspunkts starp Ukrainu un Latviju kā rezultātā. Pirmkārt, vēstniecība bija ļoti daudz nodarbināta, palīdzot Latvijas valsts piederīgajiem šķērsot Polijas-Ukrainas robežu. Mēs palīdzējām šķērsot robežu arī daudziem bērniem. Tikko, piemēram, Ukrainā bija Ogres domas priekšsēdātājs Egils Helmans, kas pats izved ārā grupu bērnu uz rehabilitāciju Ogrē. Protams, ka mēs strādājam ar Polijas varas iestādēm, lai šī robeža šķērsošana notiktu pēc iespējas ātrāk. Es teiktu tā, aktīvā fāze, kas mums bija iepriekš, viņa noslēgusies visi, kas varēja pamest vai gribēja pamest Ukrainu, viņi ir aizbraukuši. Otrais, protams, ka vēstniecība ļoti daudz strādā pie tā, lai nodrošinātu šo humanitāro kravu pēc iespējas ātrāku atkal virzību no Polijas uz Ukrainu, Ukrainas uz Poliju. Kopumā es teiktu, ka tās kravas, kuras iet vai pa aizsardzības līniju, vai par to saucamo pilsonisko līniju, viņas notiek diezgan ātri. Ja mums kaut kādas problēmas, ja mēs atkal attiecīgi griežamies Polijas varas iestādēs un visi iet uz priekšu. Un trešais ir tāds emocionālais aspekts. Protams, ir tas, ka vēstniecību ļoti bieži apmeklē cilvēki, kas ir vainu izbraukuši no kara zonas Ukrainā, vai arī tie paši Ukraiņi, ar kuriem man bija tā iespēja būt pazīstamiem. Piemēram, mums uz vēstniecību Polijā atveda goda konsulāta Slavjanskā Doņeckas apgabalā gan plāksni, gan egzekvatūru, gan Latvijas valsts karogus. Līdz ar to, es teikšu šie trīs elementi – evakuācija, humanitārais, Latvijas pilsoņi, Ukrainas pilsoņi diendienā. Tas ir pie tā, kā mēs darbojamies. Un es teikšu tā darba diena šeit sāks tā, ka tu nekad nezini, ko sagaidīt no tās dienas. Nāca vieniem plāniem un beigās viņi var ļoti strauji.